Virslīga tuvojās jau nākošas nedēļa pirmā spēles, bet šodien par futbolu, ne par Virslīgu. Sakarā ar jauno legionāru limitu daudzi latviešu spēlētāji ir bez darba. Es padomāju, kas vispār darās galvās, kad tev nav darba, kad tūlīt jau sezona sāksies. Nolēmu aprunāties ar Renāru Rodi, kuram joprojām vēl nav līguma. Ko viņš domā, ko viņš darīs, bet ir arī par pagātni, ko pastāstīt bagāta legionāra karjera, tā teiksim. Tā kā skatāmies par futbolu ar Renāru Rodi. Renār, tu nopelnīji naudu savu, jā, dzīvoklītam? Labrīt! Pārslēgsim tad iet. Labrīt! Labrīt! Kā labi iet? Jā, forši. Labrīt! Kur nopelnīji naudu dzīvoklī? Skonto? Jā. Skonto! Tu sen pamodies? Jā. Jā? Nu, es taču gatavojies. Nu? Gatavojies? Nu, protams. Rakstīji, ko atbildes rakstīs, tu jautājumus nesūtīji. Tu nodokli nomaksāt? Tu blakus vidum te dzīvo. Ja to kasīgi ar zveidiņam mazāk laika būs. Nāk pakaļ. Nē, viss kārtībā. Mierīgi guli, jā. Nolūk, nomaksā. Smugas dzīvoklis. Patīkums, bet... Tev bērni, sieva? Nav. Nav? Ir kaut kas, bet ne sieva. Nu, veru vaļā leduskapī. Tur nekād nav. Tā ir, kad līgums nav, jā? Jā. Viss kaut kas man tur. Tu kur jau valodā arī lasi? Jā. Nopietni? Jā, jā. Šito es paņem speciāli, lai man zinātu kaut ko pa krievu literatūru. Jā? Dostojevskis. Nu, tu kaut nenormāls futbolists kaut kāds. Normāls kafiju. Normāli? Jā. Davai, uztaisi man kafiju, tad parunāsim. Kādu tu kafiju te uztaisīji? Nu, mācījies, kā saka. Tu viens tādā mazā dzīvoklītī nav tev skumīgi, vēl arī bez darba? Dažreiz, bet es tā pārstarājos kaut ko dienas laikā, es esmu centrā, kaut ko daros, kaut ko, kā saka, štukoju. Štuko? Jā. Klausies, tāds uzreiz, laikam, sāpīgs jautājums, spēlēsi vēl futbolu vai... Nezinu, par to es domāju arī diezgan ilgi un vai vaig, vai reāli iekšā ir dzirksteli. Tu... Gribas pašam vēl? To es arī meklēju īsti. Kā kaut ko, ja pirmsim būtu kaut kas baigi interesants, tad es to apsvēru, bet reāli, nu, nezinu, tagad dotajā brīdī es nevaru pateikt. Cik tev tu esi jāsnās 9. gadā? Jā, tā ir 300 pēc mēneša, jau 31, tā kā. Nē. Pēcams arī jau. Nu, un kā man vienkārši priekš sevīm, kāda sajūtas ir tev? Ka tu saproti, ka, nu, visdrīzāk varbūt tu vairs nespēlēsi futbolu. Guli labi? Vai dažreiz? Dažreiz sanākās, jā, kāda ilgāk laicina neguloja. Jā, tas nav viegli, varbūt cilvēki, kas skatās, domā, nu kas tur, tas ir ļoti grūti. Jā, es varbūt par to uztvaru bišķi vienkāršāk nekā daži citi, mani zvanījuši, vēl bijuši komandas biedri un tā tālāk, tā kā. Es varētu teikt tā, ka es uztvaru to visu tā mierīgāk, tāpēc, ka es arī kaut kādā ziņā gatavojos, zināju, ka kādreiz jābeidz, ja pirmsim, es pat spēlēšu tā, nu, nezinu, spēlēšu atkal kaut ko, bet tad pēc gada, pēc dienu, tad tā es beigšu. Tu gudrāks, parasti futbolisti par to vispār nedomā, es arī par to nedomāju līdz, laikam, gadiem 30. Un tad nē, tika... nu, man bija moments dzīvē, kad es sapratu, ka jāsāk domāt, nav tik vienkārši visas. Nu, tev ir kaut kas palicis no futbola, tu esi paspējuši izmācīties? Ir, jā, tu mācījies, jā? Es tieši licenci izmācījos, jā. Jā. Augstākā izglītība? Nav arī? Nav. Tu par to es biju domājis, bet jau mēģināju uzzināt visu. Arī īrijā biju domājis iet tā kā futbols un managements un tamlīdzīgi. Vai arī futbola, tas sports science. Uh-huh. Bet attiecīgi pēc tam es vienā brīdī satiku vienu cilvēku no Zviedrijas. Viņš tur darbojās arī futbola jomā. Un es ar viņu runāju, un viņš arī bijušais treneris, un viņš teica, vai man tas sports science vispār ir vajadzīgs, un attiecīgi, lai es arī labāk
ja es gribu treners, tad visāds uzvedības, tur psiholoģija, mm-hmm. vēl kaut ko, pat ne augstāko izglītību, bet kaut kāds kursus kārtīgs un tamlīdzīgi. Tev angļu valoda ir perfektā līmenī, ka tu varēji izmācīties īrijā? Es neteiku, ka perfekti. Es redzēju, tu lasi angļu valodā grāmatas arī, jā? Jā. Nu, sarunāties esmu brīvu, var vispār nekāda problēma, bet ir, piemēram, kā bija tur. Tu jau no trenera puses nekad neesi bijis. Jā. Un tev jāizmirst to pilnīgi. Terminoloģija. Klausies, teici par bijušajiem komandas biedriem. Kur Fertovs, piemēram? Nu, arī? Jā, pagaidām viņš nezinu arī. Kas vēl pēc komandām tā, šobrīd? Ko es zinu? Kuršatins, Dobracovs, Nu, Gera tagad aizbrauc uz Norvēģiju, Zviedriju, jā. Es dzirdēju, ka Milinčenko ir kā arī bez kluba. Jā, Uvarinko arī pabeidza karjeru. Nu, ne pabeidza, aizbrauc arī tur strādāt spēlē. Kas vēl? Bagdāškins nav. Kaut kas arī tur. Nu, ir vesels sarakstiņš, jā. To, ko mēs, ka nezinām īstenībā, neaizdomājam. Kas ar Jelgavu notika, it kā tu biji kapteinis un viens no līderiem? Kāpēc šķīrāties? Nu, bija paredzēts vispār, ka mēs tā kā turpināsim sadarbību jau kaut kādā augustā, un tad mainījās domas varbūt vadībai. Un tad atkal sākās tas leģionāru limita jautājums. Un attiecīgi es domāju, ka viņi iepauzēja to visu. Un tad tas viss tā vilkās, kamēr es vispār sāku domāt, vai ko es gribu. Uh-huh. Vai es gribu palikt, vai negribu palikt, vai tās domas spēlēt, nespēlēt un tā tālāk. Tāpēc mēs vienojamies, ka par to mēs nerunājam un tā, un tad attiecīgi es aizgāju atvaļinājumu no mums. Jautājums, laikam, tev tagad uzdot, tas to jautājumu ir nepareizi, bet ja atmet to, ka tev tagad nav darba kopumā par limitu. Es par to nedomāju, es iegodīgi nedomāju, ka tas, piemēram, man noteikti būtu iespēja, bet par to nedomāju, tāpēc, ka es tā ir tā, es vairāk skatos ārzemēm iebraukt. Uh-huh. Un tā, bet vispār es uzskatu, ka diezgan tā asi, iespējams, tas viss notika, un man es, ka tas nav tas labākais. Nav mūsu ceļš, ja? Nu, pagaidām es tam neredzu, tāpēc, kad man liekas, ka klubiem citiem ir vienkārši cits interesi, nevis tas, ka jāuzina reāli Latvijas futbolus, lai atdod viņiem iespējas un tamlīdzīgi un patiecīgi. Ja, kā es teicu pirms tam, ja ir godīga konkurence, ok, nekāda problēma, bet par to jau redzēsim, kā būs. Kādas domas tagad tev nespēlēs futbolu, kas vispār prioritātē, pa ko tu gribi vispār to, pa kādu celiņu iet tālāk dzīvē? Nu, pa lielam vispār treneris. Treneris? Jā. Es zinu, visi teikuši, ka tur grūti vēl kaut, bet reāli man liekas, ka tev patīk? Jā. Es jau tam padruskā, es jau eju uz to jau kāds 5 gadus, kaut tāds. Kur, kāda tev tagad kategorija ir? B. B jau? Jā. Malc. Diezgan ātri tu. Es biju tagad padomājis uz ājo iedoties februārī, bet es tā kā es nezināju, ko kā, tad es to atliku. Ko nodarbojies tagad brīvā laika tev daudz? Lasi grāmatas, es tevi satiku Rīgā, jā? Jā, tas ir. Brillītēs tās, jā? Smuks tāds treneris jauns. Jā. Kāpēc kafejnīcā ne mājās, lai meitenēm pievērst uz mani? Nē, es pat tevi uz kafejnīcā mēģinu tur, kur mazāk cilvēku, jā, nemaisās. Man... Nezinu, mājas, kad tas jūtos tur foršāk. Jā. Un, jā, mājās nav jātais, nezinu, tāda vieta, kur tu vai nu mācies, vai nu strādā, tiecīgi. Mājās jābūt mieram. Jāatpūšās mājās, jā? Jā, pēc cīrēs nevar aizgribēt, bet jāatpūšās. Nu, un ko vēl dari? Pasporto kaut ko? Jā, mēģinu aiziet tur uzspēlēt kaut kādu minifutbolu kaut kur. Tad tagad es uzsāku vispār skriet no Mežaparkas centru. Nu, lai es vienkārši, lai kaut ko es darītu, ir interesanti, jo es vienkārši skriet pa apli kaut kādu, es nevaru attiecīties skriet uz centru. Džinsās? Nē, es pārdzēlos, tad centrā man ir vecāka dzīvoks, es aizēju tur nomuzgājos, nesēršu tur nekad. Smirdīgs, ne? Jā, tad nē. Es jūtu, ka tu negribi pateikt to, ko tu vēl dari brīvajā laikā, bet man liekas, ka cilvēkiem būtu interesanti. Ko tieši tu dolai? Par improvizāciju.
Nu jā, vakar tu man nevarēja sazināt, tāpēc, ka es biju improvizācijas treniņā. Improvizācijas tajā treniņā. Kā tas notiek? Tur ir kā sacensības vai tas ir vienkārši šovs? Nē, tas ir vienkārši izspēlēm kaut kādas, kā viņi saka etīdes, tas pirmo vārdu zināja. Nu labi, pat es šito vārdu zinu. Ja? Jā? Nu redz, es... Nu. Un tu pa lielam, nu kā improvizācija, tur iedod tev vietu vai iedod tev kaut kādas īpašības vai apmēram, kas tev tur notiek, un tad tu improvizē. Bet vajag, lai būtu smieklīgi vai vienkārši tas ir humora? Nu, tā izskatās, ka jā. Bet, tā izskatās, jā. Es vēl tā, es tur tāds jaunies. Kā vispār nokļūt tur? Sākās atvainājums pēc Jelgavas, un es kādā trešā diena nekā domāju, forši, nu tā kā brīvs, un tā. Un tad saprati, ka reāli pārāk daudz laika kaut kas jādara. Un tad es aizdomājos, ka kaut kādu teātri lietā vēl kaut ko, un tad es atcerējos, ka Ainārs Tamisārs. Tajā visā ir iekšā, un tad es viņam uzrakstīju, klausies, ko tu varētu ieteikt. Tā, un tad viņa bērni iet tieši tādā improvizācijas teātrī, un tad es viņiem sāku kaut ko tur darīties. Un... Nu kā, izdodās tu? Nu kas man izdodās? Nu, tīzls gan jau es tur esmu. Tīzls. Jā. Bet nē, interesanti, var pilnībā atslēgties no visu, tāpēc tas ir baiforši. Improvizācija bija pēc Valmieras etapa vai pirms? Pirms. Tad, kad bija Valmierā, tad bija pauze un tagad tā kā... Kas Valmierā notika? Nu, interesanti. Pa lielam, es jau biju domājis, ka es tur būšu. Pirms jaunā gada mēs satikāmies. Visi apsēdāmies pie galda, parunājāmies. Un reāli tad bija tas, nu, kā vienojāmies. Paspiedāmies otram rokas, jā. Visu izrunājām tam līdzīgi. Nu, bet neparakstījāt vienkārši, jā, līdzīgi. Neparakstījām beigās, jā. Tas viss ilgi, bet neparakstījām beigās, jā. Es dzirdēju, ka tu vienkārši savāc mantas un aizbrauc, tā ir patiesība? Nu, tā var teikt, jā. Jā. Tamas pievīla tevi vai... Nē, es pat īsti nezinu, vai viņš tā to apzinājās. Es nevarētu pateikt, ka Tamas pievīla. Vienkārši tas tā gāja, un attiecīgi man tās domas ar pirms tam bija. Nu, vispār spēlēt, nespēlēt, tad, kad tāda, es jūtu, ka tā attieksme nav tā foršākā, nu, tas tā izlēma. Klausies, cik tu pabija Valmierā? 3 nedēļas kaut kādas. Nu, tas ir tāds diezgan laiks, lai saprastu to jauno Valmieru, tomēr tur daudz izmaiņu. Kā izskatījās no iekšēnes komanda? Nu, pagaidām nevarēju saprast īsti, kas tur daudz izmaiņas no pagājušā gada. Es varu patikt tikai to, ka tur reāli ir iespējas augt. Tur ir tas Vidzemes olimpiskais. Infrastruktūra, jā? Jā. Varbūt pietrūks ģērbtuvītes savas, lai viņi zinātu, kur tur ir savas reāls kapīs. Bet tā, trenažieru zāle, viss baigi paši. Jā, arī Jelgavu salīdzināt. Tieši infrastruktūras ziņā. Nu, Jelgava, es domāju, ka ir priekšā. Vienīgais Jelgavai vēl, es nezinu, varbūt jau ir, bet nebija pagājušo gadu vēl tās trenažera zāles pie laukuma reāli, lai tu pirms treniņu var aiziet kārtīgi patrenēties vai kaut ko tev vajag izdarīt un tā apmēram. Drīkst. Bez līguma drīkst. Jā, līguma nedrīkst. Dzer alu vispār? Nu, dažreiz, jā. Nu, gaidu feedback no tevi. Pa šitā, jā? Jā. Pabūt. Šodien vakarā, jā? Nu, var. Var? Laikam, jā. Pēc improvizācijas. Nē, šodien nav. Davai braucam uz Skīšu ezeru pastaigāties, pastīties, kas tur notiek vispār. Tūlīt redzēsim, ar ko brauc bezdarbnieki. Nu, mani mierīgi. Nu, davai stāsti, kur bija lielākais līgums tev? Skonto? Nu, nē, divs. Nu, Malaizija. Malaizija? Jā. Cik? Jā. Nu... Nu, ko? Nu, viss jau. Tu jau esi pensionārs. Pie šitās ēkas nedrīk. Pie šīs ēkas nedrīk. Nu, mašīnā pateiksi? Es izdomāšu. Izdomā. O, Volviks. Malaizijas variants vai kas tas? AliExpress? Jā. Aizbrauksim. Un tur būs jāielē, bet ne šodien. Pats no kura rajona esi? Tu esi Rīdzinieks, pareizi? Centrs, jā. Viss dzīve centrā bija. Kurā ielā? Stabu ielā. Sākumā Ģertrūdes iela. Ja kāds atcerās, tad Lulu pica lejā bija. Aha. Negēl? Es? Nē. Nē? Es taču neesmu, es taču Šangols. Un tad tur kvartā tālāk stabilā pie vīna studijas. Kāpēc izvēlējies Meža parku? Es īstenībā, kad spēlēju skonto, te vēl cēlās šitas viss. Jā. Un tad brīdī es domāju, te būtu krūti.
Un tu domāji, ka Skonto visu dzīvi spēlēs, ka Meža parkā būs bāze, ja? Tur citu bāzi, aizbraucam, mēs vienalga uz to pusi braucam pastīties, kas tur notiek vispār. Sarunās. Tu biji tur? Es biju pa laikam tur aizēju patrenēties, kaut ko patrenīties, jā. Braucam pastīties. Tik tev jāpārāk? Jā, protams, tā protams. Tā pīkstēs, ka nenormāls. Davai, paklausīsimies. Tu labi brauc? Tiesības ir? Tiesības ir? Nē, domāju. Ei, tu taču! Šeit kupols bija, ja? Šeit kupols, jā. Šeit bija kupols kādreiz. Ko tu dari? Es sakāpļu bikses, stilīgais. Nu, speciāli šodien, ne? Jā? Nu, vajag tikšu kādreiz. Ar savādāk es neģēbos normāli. Ar šodien te varēju. Pat balts speciāli, nu, lai notaisītu īsti. Meitenes novērtē? Jāskatīsies. Nē, pagad, meitenēm jāpasaka, ka tu esi brīvs vai nē? Nu, tagad... Jā? Jā, kad... 50-50? Nu, nevarēju tik pateikt 50-50, jau vairāk, kad kan... es aizņemtais. Jā? Jā. Nu, sākums, kā saka. Paldies Dievam. Paldies Dievam, jā. Ār, prāts! Šeit izlase trenējās. Un tur Tīrsā. Un kā var nolēst šitā arenā? Kā domā? Es īstenībā nezinu. Tā taču bija labākā bāze vispār. O, jā. Te viss ir, te reku meža, te ir, nezinu, vienalga. Tu varētu mežu patrenēties. Te tagad suņi, laikam, izskatās, ka... Suņi trenējās? Izskatās, mēs pēc tās prasas. Tur mēs trenējāmies. Tu jau ar te trenējies? Jā. Ir kaut kādas atmiņas, kas uzreiz, ka tu šeit uzkāpi uz laukuma? Nē, vienkārši, nu, kad... Teiksim tā... Tāda savas mājas futbola man. Joprojām? Nu jā, tā ir tāda vietiņa forša, jā. Nu, es domāju daudziem, tiem, kas skonto. Es nezinu, kā tiem, kas izlasē atbrauc šeien vienkārši. Mm-hmm. Bet tiem, kas skonto, jā, mēs visu laiku nācām tur zilā, tur, kur var pasēdēt. Nevar redēt tajā kamerā. Tur sēžam, pārģērbamies. Nu, bučus, domāju. Pārģērbamies tur. Tu virslīgā sāki spēlēt Olimpā, jā? Jā, pie, jā. Kas treneris bija? Debitējis pie Anton Jors. Holandietis, kas jā, bija, jā? Jā. Un kas skonto tevi paņēma? Starkovs? Jā. Pirms tam es jau runāju ar Rešvortu, kad es tikko debitēju Olimpā. Bet tad man kaut kādīgi nepatika piedāvājums vēl kaut kas. Un tad, kad atnāca Starkovs, ko teikt, bišķi labāks piedāvājums bija, bet tas bija Starkovs un attiecīgi, jā. Bet paga, kā varēja atteikties no Olimpa pāriet uz konto, tu atteicies? Nē, man, es būtu tā Olimpā spēlējis, bet tas līgums bija tāds, līgums. Ka likās, ka nu, nē. Beigās, laikam, tad pareizi izdarīja, bet bišķi vairāk izsaka. Nu, bišķi. 50 latiņiem. Nu, bišķi vairāk. Jā. Nu jā, Meža parkā viss izskatās diezgan drūmi. Draņķīgi. Tu negribi pēc karjeras uzbūvēt sporta bāzi, futbola bāzi Latvijā. Es domāju, ka... Ja man kāds finansēs, nekāda problēma. Nu, atrod finanses tev. Malaizijā bija pameklē kādu, nezinu, šeihu. Nē? Nu, es neteiktu, ka piemēram kaut ko grandiozu, bet esmu domājis, jā, par kaut kādu, nezinu, ziemā. Vasarā vēl kaut kādu var iztikt, bet ziemā ir problēmas, piemēram, kur trenēties. Nu, es domāju vairāk par... Jā. Bērniem un jauniešiem un tamlīdzīgi, lai viņi varētu iziet ārā un just to laukumu, ja sporta skolās kaut kādās trenēties. Tev vajag ar Krišēnu Kļaviņu kopā, viņš pa hallēm uzpūšamajām atbildīgs. Jūs varat kopā sadarboties. Nu, jāpadomā. Jā, nē, nu, piemēram, jā, to, ko es tev teicu, ja piemēram, mēs arī ar kaut kādu futbola skoliņu treniņiem individuāliem bērniem un jauniešiem. Pasniegti, domāju, ar to ar kompaņonu, teiksim tā. Tad, ja tas tā viss forši aiziet, tad noteikti ziemā tas būs vajadzīgs un tā tālāk. Un tad jau, piemēram, ja skatāmies uz vasaru, tas iet forši, tad vasarā jāsāk domāt uz ziemu. To būtu bišķi ātrāk. Gribēju ar tevi parunāt. Tu biji egzotiskajās valstīs spēlējis tādās kā Čehija. Irija. Nē, es... Pirmā valsts, kuru tu aizbrauc, bija no Latvijas, bija Čehija. Jā. Bet es tā pastījos, tev tur spēļi nepārāk daudz, jā, bija? Tur vispār es pat nebija pieteikumā. Ā, jā? Nebija pieteikumā. Kāpēc? Nu,
Lāži krieviski bija. Saka, laikam, zarubilsa. Zarubilsa? Jā, bet ne jau tā, ka tiešām, bet es vienkārši biju tādī brīdī ambiciozi spēlēju izlasē. Tu biji izlasē, tad arī mēs spēlējāmies tur. Tu vairāk spēlējies, kā es. No, bet parakstī, man bija vajag svarīgi, lai es pirms atvaļinājumu jau zinu, kur es spēlēšu. Teplice man deva reāli, man vēl paniks deva, tur, kur Alans aizbrauc. Man reāli deva līgumu uz galda, tad man likās, okei, jābrauc. Un pirms tam es vēl pat aizbraucu kādām 3-4 dienām turien, lai treners ar maniem iepazīstās, paskatās kaut ko precīzāk un tamlīdzīgi, viss kārtībā, viss norunāts. Aizbraucu turien, pagaidījus nedēļas no pirmsezonas, un treners bija klāt un sarunājās un saka, nu, ka tu neesi tā tipa spēlētājs, ko es gribēju. Vai arī tu neesi mana tipa spēlētājs, tu neiedaries tādī zīmēm. Un attiecīgi man nu, pretreakcija reāli. Kam tu man ņēmi, tad es, nu, pēc tam es spēlēju izlasēju, man vajadzīgi spēlēt praksē, es reāli gribu taisīt to soļu spriekš savā karjerā. Un man tu tagad iedod tādu reāli, nu, tā kā, nē, tu tagad, nezinu, pusgadu nespēlēsi vēl kaut ko, nu, problēmu. Nu, un tu neaizgāji prom, jā? Nē, es neaizgāju prom, bet es domāju, ka... Pierādīs? Nē, Tieši tā būtu labāk pierādījis, būtu sēdējis, jo man piedāvāja, es parakstīju uz 2,5 gadiem. Un reāli, un tas ir ilgs laiks, treneri mainās, viss kaut kas var notikt. Un man vajadzēja reāli sēdēt, aiztaisīt mutenī brīdī. Un strādāt. Strādāt. Es neteiktu, ka es tur, nezinu, vājuši biju vēl kaut ko. Es vājuši biju galvā, tas bija tā problēma. Un gaidīt savu iespēju. Un galvenais, ka man pēc tam mācība bija tā, ka es jau pateicu trenerim, ka visi es negribu šeit būt. Tā arī bija nepareizi, ka es vēl pateicu, negribu šeit būt, es meklēšu citu klubu. Un es pēc tam skatos. Vienam 4 dzeltenās neuzspēlē centrais. Otrs sarkano dabūja par upu spēli, kurās 4 spēles disku aplācija. Trešajam trauma. Un ja tu būtu paklusējis, tev būtu dotu iespēju. Paklusējis, būtu iespējas pierādu sev spēlēt. A tā treneris to... Nu, viņš bija tāds, jau jā, tāds vecā gājuma treneris, ka viņam ir principiāli šitās lietas atspēki. Atgādināja tev treneris tas kādu mūsu treneri? Jā. Un visi man nebija iespējas palielam. Pat tad viņi paņēma spēlētāju no trešās līgas. Viņam bija CV labs, bet viņš jau tā kā... teikt arī uz gājas beigām, viņi paļu pasaucu trešās līgas un viņš spēlē. Es pat nebiju pieteikumā. Mācība jauniem futbolistiem. Pirmkārt tam jāizdomā, uz kurien braukt, kāpēc braukt, vai tu tas, nu, uzzināt pēc iespējas vairāk par čempionātu, mentalitāti, vispārējo, vai tu spējīgs, un vispār vai tu spējīgs braukt no Latvijas prom, ja tu esi nobriedis, jābūt nobriedušam galvā, lai tu būtu spējīgs. Reāli. Kas tev no futbolistiem ir labākie draugi? Nu, īstenībā es ar visiem diezgan labas attiecības esmu. Nu, ar mani, nē. Nu, tad mums tikai uz gads bija laiks. Nē, nu, jā. Bet tā, kā ar Šaus, protams. Nu, kāpēc varbūt, es neiet kopā, reāli, zinā, vispār jā, neiet kopā. Varbūt viņš tevi ietekmē tajā Čehijā, ka... A, tad mēs nebijām. Jā, vēl ne. Nē. Mēs, kad bija otra reize Čehijā, tad mēs jau bijām tādu draugu. Un viņš bija, kad Glivice mēs vēl kā pie... Glivice, Glivice, jā. Tad mēs pie viens pie otru braucām, ja mums bija pusotru stundu atālu. Viņš tev iedeva iesauku Runcis? Mēs, ka nē. A, no kurienes Runcis radās? Es neatceros. Es tiešām, kurā brīdī es neatceros. Gera, Maliņš runāja tā, Īkstens tā runājas par manīm... Cauņa, man liekas. Cauņa, jā. Pēc tam Isājos. Daudz, jā, man tā ir teikuši. Un tad kaut kādīgi, lai ka viņi paķēra un viss. Es atceros, ka Cauņa man iesauk iedeva. Ja latviski to pārtulku, kad mēs bijām jaunāk, trenējāmies pie Beškaļiem, viņš man iedeva iesauku Lukturis. Lukturis? Fanari? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka es braucu uz treniņiem, nāc ar baltu cepuri. Cepuri, jā. Fanari. Es saku, man nesapratu, kāds fanari. Pēc Čehijas tu atgriezies labākajā klubā Latvijā. Jā, un kļuvu čempions. Jā. Nu, es izvilku to čempionu. Nē, un kā bija? Ventspilī pēc Skonto, nu, Skontovskī mrazi, visi jūs esat bijāt, bet iejūties diezgan labi, ne? Jā, man patika.
foršs čaļi, foršs kolektīvs bija. Trāpīties uz vasaru, vasarā vispār mēs Ventspilē. Nenomā foršs. Man liekas, ka tas gads bija, tas bija 14. Tie divi gadi, 14. 15. Liekam. Viena no labākajiem kolektīviem, kuros es esmu spēlējis. Un legionāri bija forši, kas tur iejutās. Viņi nebija tur, daudz. Tas bija jautri, pa Āfriku interesanti. Tu biji Cape Townā? Jā, bet sākumā bija paredzēts braukt uz Johannesburgu. Aha. Kādas tā atmiņas no Āfrikas, dienas Āfrikas palika? Reālas labākās. Jā? Jā. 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 Nebija bail braukt tur? Vispār nē. Nē. Es, kad braucu, piemēram, tā Johannesburgu, kur es biju pārbaudājis braucu, jo viņi bāzējās arī Johannesburgā kā komanda, tad spēlēja tādā Pumalanga. Un tad bija paredzēts tur iebraukt, bet tad pārpirka bijušais prezidents Ajax Cape Town. Un paņēma to komandu uz Cape Town, nosauc par Cape Town City. Un tad es trāpīju uz Cape Town, un tā man jau tad teica Johannesburgā, kad Cape Town būs vienkārši nenormāli tur pilsētas. Tad man, nu, ko tur var stāst, nu kāda pilsētas? Pilsēta kā pilsēta, bet reāli aizbrauc tur iet. Wow, man baigi patīk. Viss kopā mentalitāte, cilvēki, daba, dzīvnieki, visas ar tu futbolu. Tu pingvīnus redzēji tur? Jā. Nu, pastāsti šito. Mani selfies ar pingvīniem. Tu man atsūtīsi, mēs ieliksim. Bet kā Afrikā pingvīni? Pastāsti. Varbūt nu, es arī brīnījos, ka tur ir pingvīni, bet sanāk, ka pingvīni jau tikai Dienvidpolā, un Dienvidpols jau tur nav tālu. Jā. Jā, bet tie ir kaut kādi pingvīni, kam patīk siltums. Nu, viņi tādi izpūruši bišķi. Bet tā, nu, pingvīns kā pingvīns, nu, man bija uzdevis jāredz viņš, un selfies obligāti. Kā, kāds futbols, kā tu raksturotu Dienvidāfrikas futbolu? Nu, pirmkārt, tam jau tehniski nenormāli. Jā? Nu jā, tā kā zini, ka tu kāzās eju, un tad tur kādi tur spēles, vēl kaut ko, tad tā ola, varbūt nekāzās vispār. Nu jā, olus nes. Nu, tā viņa ar to bumbu. Jā. Uzmanīgi, viss tā smuki. Un. Bet varbūt neorganizēts tāds, arī ar disciplīnu varbūt problēmas. Es domāju, ja tās lietas viņa būtu, daudz spēcīgāk jā, vispār pasaulē. Mums bieži runā šeit, ka mums ir rasisms, ka mēs... Latvijā? Jā. Nu, man bija gadījušies daži spēlētāji, kas domāja, ka pret viņiem slikti attiecās šeit. Tu nesajūti no otras puses rasismu Āfrikā? Ka tu esi balts. Nē. Nē? Nē, mājas. Nē. Viss kārtībā? Jā. Man starp citu patīk iet uz, nu ja tā par kaut kā, tu jau to cirēs, tā ir tā izējā ārā kaut ko patusēt, tiksim jā. Tā, jā. Tad man patīk, man brīnījās komandas biet Baltie, ka man patīk iet uz vietām, kur ir tikai melnē. Jā? Jā. Melnās meitenes? Nu visi, jā. Bija? Ka, klubā bija, jā. Tev bija melna meitene? A tu? Nezinu, nē, nu pastāsti, man nekad nebija interesanti. Nu, iepazinos, jā. Ā, jā? Jā, jā. Tu? Labi, tas ir citam raidījumam tēma. Pēc ar pausīju kāds iesās. Jā, pausīju var man arī iet. Es pa īstībā pēc pusgads visu laiku visu kaut kādu bija. Ceļotājs? Jā. Nu. Vien no viens puses foršs, kad ceļot, bet no otras puses nav tik foršs. Kas tev no Malaizijas laikiem paliks uz visu dzīvi kā atmiņas? Ko es pirmais aizdomājos, laikam tas ir finansiāli laikam kaut kas. Ja labi bija, ja? Jo bija labāk nekā citur visur. Pieti. Maksāja laicīgi? Jā, viss oficiāli? Jā, viss forši. Nu, ka viņi tādi laikam tieši futbolā, nu kā man bija pirms mazākā trauma vai ko, maini. Viņi tā negāja tur baigi īsti, un tad tur leģionāri nepaliek vispār ilgi. Kā ir ar dzīves apstākļiem? Viņi bija kārtībā vispār, man bija stunda vēl no Kolampurs. Tā ir liela pilsēta attīstīta un tā tālāk. Man bija nosacīta mazāka pilsēta, bet tā vai tā pietiek, ka man bija jābrauc mašīnu, nezinu, no viena galas no otru pusstundu kaut kādu. Tā skaitās tikai maz pilsēta. Bet līmenis nav tur augstākais, jā? Nē. Ja salīnāt ar virslīgu šobrīd. Nē. Šeit stiprāk? Jā, te ir sarežģītāks. Vispār virslīga nav tik vienkārši, man liekas.
nav tik slikti, kā mēs šeit paši jā, sevi, ja? Nav. Es nezinu, kā tagad viņa doma, bet, ja tu atceries Lašanu Valīgas Skotovi, jā, tad sam aizbrauc visu tagad kaut kur. Ungārijā spēlē. Jā, tad ir brīdī, kad es runāju viņu tevi, viņš bija Polijā laikam, bet viņš pēc tam vēl bija jau Turcijā. Tu viņš tā ir pateicis, ka viņam nu, tagad bija spēlēt Latvijā. Labi, mēs savu sarunu turpināsim vienā no labākajiem, ja ne labākajā sporta bārā Latvijā un Baltijā, O'Leary's. Uzspēlēsim, nezinu, ko. Ko tu gribi? Kur tu gribi mani izaicināt? Biljardu, bowlingu, šautriņas? Vienalga, ko tu piedāvā, tu spēlēsi. Redzēsim. Ko? Pagaidām... Esam zaļais, man. Bez izradēm tev, jā, jā. Shuffleboards, pirmo reizi spēlējam. Nav tik vienkārši kā liekas. Ļoti grūta spēle, ja godīgi. Jā, tas bija jānoņem. Jā, labi, vienalga, abas noņem. Klausies, tu... No. Sanāk, tu spēlēji trijos kontinentos? Jā. A nebija doma nospēlēt tā, ka visos? Bija doma. A bija piedāvājumi? Negluži, kaut kad varbūt dzīves laikā par piedāvājumu bija no citām vietām, bet reāli, nē, pēc tam sāku pats meklēt, kad sākās, nu, aizdomājās, būtu reāli foršs, visos kontinentos iepazīties. Reāli, kas man bija, to, ko es biju domājis atstāt pēdējo, tā bija Austrālija. Ja es nebūtu vilcinājis šeit visiem tiem lēmumiem, kas man te bija un Valmiera, un laicīgi jau būtu domājis par piemēram kaut vai Austrāliju, tad es drīzāk būtu aizbraucis turien. Es nesaku, ka tā būtu augstākā līga, kur ir grūti, bet zemāk gan. Un, bet pirms tam es biju domājis, es domāju, Austrālijas pēdējā atstāt, pirms tam es biju domājis aizbraukt uz kreiso. Ameriku. Ameriku, bet tur arī īstenībā, tur bija diezgan sarežģīti tikt, jo tur kaut kā tiešām, es nezinu, ir sarežģīti tikt. Tā kā Raivi, nu, bišķi skauši par Raivi un Sauno, kā tur bija, bet baltā skautība ir kas. Un, tad es biju domājis, ok, ja tur ir grūtāk tikt, tad jāteikt kaut kā, jo Ziemeļamerika jau kontinents skaitās, jau tur ir Meksika. Jā, arī, jā. Un tad es dabūju kontakts uz Guatemala. Un tad man bija sarunas uz to pusi braukt un vēl kaut ko, bet beigās viņas pārtrūku un tā, bet es biju domājis, ka sanāks, ka būs tur, ja neatbrauc, ap citu tur, ko man teica finansiāli arī, es pat nobrīdījos. Labi, jā? Jā, man teica no 3 līdz, pārsvarā tur leģionāri pelno no 3 līdz kaut kādiem 20 tūkstošiem mēnesī, bet vai tā ir patiesība tā konkrēta, es nezinu, jo līdz tādām lietām mums neaizgā, bet nu, iepazīstināja visu to. Būtu interesanti, protams. Protams. Plus, nu, davai. Plus man brīdināja to, ka tavs prezidents varētu būt narkodīlers. Tā kā es aizdomos, ja es savos vārtos iesīšu, tad varētu. One point goes to blue team. Par karjeru izlasē gribēju pajautāt. Nu. Varētu labāk, ja? Protams, jā. Protams. Gribēju. Gols ir viens, es atceros, kā šodien to golu. Jā. Pret Slovākiem Rīgā. Atceros, kā es 2-2. Kā es priecājos, atceries? Jā. Es zinu, kā visi tā priecājās, kad iesit pirmos golus. Es tikai, es tā ko darīju, jā. Jā, ko aplaudēšu pats sev. 2-2, jā, beidzās? Jā, 2-2, jā. A debitēji? Pašās beigās mēs tieši pirms tam bija pret Lietuvas spēle. Tas Pahara laikā, jā? Jā, jā, viņš man uzticējās, jā. Paldies. Bet bija pirms tam jau visu sēļu, nu jā, tas starko.
pie Starkova. Es domāju, ka tas bija tāds kārtīgs avans. Lasīju pa tevim, ka tu kopā ar Armandu biji Skotijā. Nē. Tā nav taisnība? Tas bija kaut kāds, jā, es nezinu tā. Tanī brīdī bija kaut kādas runas par Anglijas ar vienu aģentu. Un es domāju, ka iespējams, ka viņš palēja pīli speciāli, lai pacelt. Jūs neizbraucāt? Nē, mēs nebijām. Mēs pat nezināju, kad varbūt, protams, kas konto kaut ko tur... Bīdīja lietas. Bīdīja vai jā, vai nepateic mums kaut ko, zin, kā attiecīgi varbūt kaut kas tur bija, bet mēs nebijām tur vispār. Neko. Kāds bija tev pats tāds piedāvājums, skaļākais, bet beigās, kas nesanāca, kur varēja nonākt? Es esmu atceries vietu, bet tas maiks, kad, nu neesmu man liekas, bet tas bija pilnīgs, kā angļu saka, skems. Nezinu, ko es nezinu. Nu, kad nepaties vispār aģenti, mm-hmm. nepaties cilvēki, un vienu brīdi vienkārši saņēmu ziņu. Kā bija tā, New York Red Bulls? Kaut kas tāds? New Yorkā? MLS, tā komanda. Kur Henry spēlē? Es. Jā. Tas, Red Bull? Jā, kaut kas tāds. New Yorks. Stāsts. Es saprotu, ka tas iekārt kāds. Pīlītē? Jā, mēram tāds. Nu, shuffleboardā es biju labāks. Diemžēl. Bowlings. Nu, tu varētu būt, ka labi. Kas esi spēlējis? Nu, gadus 5 atpakaļ. Nu, tad varbūt man ir šāds. Jā? Nu, domāju, izvēlēs. Kurš tev 47? Nē. Mamma. Tad 32? 39 man. 39 manējais. Es pieņemu šitiem. Smuki. Jā. Kādos bučos visu dzīvi spēlēji? Lā mainījās. Mainījās? Jā. Bija bijuši ar Diadora, Luan V visādi. Bet nē, pēc tam es pārstāju. Luan V? Buči? Viņš bija tādi, ne? Es nezinu. Jā, es sajūstu. Bet tā tempo, pārstāju, man patīk tempo. Nike, jā. Jā, vai veci Adipure. Bet tie veci, pavisam veci. A Mizunas? Sapcīt jāspēlē. A Mizunas? Jā. Ko vispār darīja, kad spēlēja futbolu brīvajā laikā? Vaļasprieki, zveja, medības. Nē, medības. Ko medīt? Nē? Nav interesanti vaļasprieku? Nē, nu tāpat grāmas lasīšana, pašizvietošanās. No kurienes tev šitās mīlestība pret grāmatām? Tad futbolistu tādu ir maz? Īstenībā kāds pēdējos 3 gadus tikai lasu baigi grāmu. Pirms tam es vispār nevarēju iedomāties. Un varbūt sāku ar to Dale Carnegie. Tā parauc, es sapratu, ka ir interesanti īstenībā lasīt. Un kaut kas vēl trāpījās un sāku lasīt. Es Dienvidāfrikā mēs sāku lasīt vēl. Mm-hmm. Un bija brīvais laiks. Kafijas dzeršana patīk. Kafijas dzeršana. Aizgāju līdz tam, ka es pats savu pirmsim grauzdēju kafiju. Nu, Latvijā nē, Īrijā. Man tur vecāka māja. Tā kā man tur ir vietiņa, kur grauzdēt. Tu unikāls futbolists. Nu, tā, kas vēl? Nu, nezinu. Ja būtu iespēja spēlēt basketbolu kaut kādu dienu brīvajā mm-hmm. laikā. Nu, tā, klasiski. Galva tenis man patīk. Pingpongs. Nu, paldies Dievam, šeit nav, tāpēc tu nevarēsi pierādīt sevi. No. Es tev finiša taisnē panācu, skaties. Use the table to continue or throw ball to... Ā, būs reiz nākamā spēle, jā? Jā, 77-77. Nu kas, varam beigt šo spēli, jo cipari laimīgi, 4 septītnieki. Nu saka, ka jāmet vēl, tu gribi vinnēt vai aizējam uz niču? Kā tu gribi? Gribi vinnēt, jā, es redzu. Davai, tad es sākšu, jā? Davai, runci! Davai. Seši. Sirsniņa pukst? Puls 170? Nē, tad jau man vairs nebūtu. Nekā galvā.
Uļu! Nu, tagad tava kārta. Jā! Straiks! Uhuhu! Es esmu arī labāks! Arī šeit ir zaudē. Nekas, tu vinnēsi vēlāk kādreiz. Kaut kur, jā. Top 3 stiprākie, labākie futbolisti, ar ko tu esi spēlējis vienā komandā? Jūras Laizāns liek. Mm-hmm. Nu, tas 13. Gadā, kad skonto bijām vispār top. Noels Hans ar Gorku spēlēja viņu kopā Rīdengā, QPR. Mm-hmm. Kur tā, nu, varbūt tur Āfrikā bija, kas Āfrikā skaitījās baigi labi un tam līdzīgi, mm-hmm. bet nu, tos neviens nepazīs. Ok, tā, top 3 smieklīgākie futbolisti, ar ko tu esi spēlējis? Nu, uz laukumu vai? Nē. Nē, par humoru. Jā. Kad Kuris Čenko vēl spēlē, nu, viņam viss kaut ko var stāstīt. Interesanti un smieklīgi. Kas vēl ar Isaiju man ļoti labi humoru izjūt bija. Mm-hmm. Mums ļoti labi gāja. Okay. Trīs spēlētāji, pret kuriem tev gāja visgrūtāk? Ņemsim Latvijā, uzbrucēja laikam pussargi, nezinu. Man īstenībā vienmēr patika spēlēt pret tiem, kam citi, nu, piemēram, citi spēlētāji sāk grūti pret kādu spēlētāju. Man ļoti patika pret tādiem spēlētājiem, man patika pierādīt, kad reāli atņem bumbas un tamlīdzīgi. Žēl, ka ar Karšu sanāca maz spēlēt vienam pret otru. Pagaidām viņš neko pret mani neparādīja. No, reāli. Uz sausajā pilnībā vispār. Afanasjevs. Afanasjevs? Kāpēc? Nezinu, grūti bija. Viņš baigi gudri gāja virsū tev. Ja tu viņam ļāvi apgriezties, tad bija diezgan tāds hanā, kā saka. Jā, viņš ļoti tehnisks. Tehnisks ir viltīgs. Tā, bet viņš iet uz tevīm, uz to kāju, kur tev pilnībā neērti, ņem kaut bumbu nost. Un tad viņš visu laiku ar tiem... Nu, viņš jau projām spēlē. Un spēlēs šogad. Spēlēs šogad? Jā. Nu, vismaz viņam ir klubs. Bet viņš trenē un spēlē, tas arī. Nē, nu tā ir tā, nu. Jā. Nu, virslīgā spēlēs. Jā, jā, jā. Super. Nē, viņš tādā ziņā baigi tehniskai spēlētājs. Trīs labākās grāmatas tavuprāt. Ko esi izlasījis? Nu, tur būs vairāk nekā trīs. Pirmā, jā. Kas man ir, tas ir latviski, es nevaru pateikt. Tas ir The Legacy par The All Blacks. Tas ir Jaunzēlands, jā, regbija tā izlases. Un tad viss pasādies kāda viņam kultūra un tā tālāk. Kas vēl man patika Abraham Lincoln grāmatu biogrāfiju. Mhm. Nu, tad tur var vairāk ņemt pilnībā super. Nu, protams, kad tas Dale Carnegie, kā iepatikties cilvēkiem un iegūt draugus, teiksim tā. Nu, tu viņu nelasi, jā? Es lasīju. Jā, man nav draugi, jā? Nu, nē, tā bija labi. Un tur bet daudz foršas tādās visās. Es viņu vārdu Coach Key. Jā. Zini, jā? Zini. Basketbola treneris. Šiževski. Es viņu nevaru to pat uzvārdu. Nu, Šiževski, poļu uzvārdu. Nu, jā. Poļu saknes viņu. Foršas. Paisam, divas, trīs viņa grāmatas izlasīja pēc tam. Tagad par Bill Walsh, San Francisco, tie Falcons, laikam, vai kā tur bija treneris. Interesanti. Ļoti daudz labas grāmatas īstenībā ir tāds. Par Anatoliju Tarasovu. Par treneri, jā? Jā. Trīs mūzikas grupas, kuras tev ir tuvākas sirdī, ko klausies? Klausies visu, bet tie tā paņem, nezinu, Muse, Kings of Lion, prāta vētri. Smagāk, jā, tā tev patīk? Nu, viņš jau nav smagas viss. Nav? Nu, nē, nu, varbūt, ja tu domās depresiju, jā? Jā. Nu, tieši tas laiks, kad vajadzīs. Nē, tad neiesaku tiem, kam nav klubu tagad. Spēlētājiem, kam nav kluba, nevajag šo klausīt. Tad labāk kaut ko savādāk, tur nezinu, foršāk. Jā. Nu, ko mēs izspēlējāmies, izpļāpājāmies. Tā teikt, paldies, ka veltīji laiku. Es tevi atrāvu, ja, no kādas grāmatas. Tagad lasīt, sēdētu grāmatu? Nē, es labāk tevi pasaidu. Vai grauzdētu kafiju? Vai ne? Jā. Nē. Nu, ko, paldies tev un gribēju novēlēt. Nu, ceru, nezinu, varbūt nevajag cerēt, ka tu vēl uzspēlēsi, bet ja gadījumā, ja nē, tad visos tavos jaunos projektos, futbola skola vai akadēmija vai individuālajā treniņi, kas tev tur padomā, ja nē, biznes, lai tev veicās,
Tu gudrs puika. Tev viss izdosies. Tas bija Renārs Rodē un par futbolu. Zažigalka.